Nu, čīvri jau 7-2. Šodien tev parādīšu, kā mēs esam apstrādājuši, respektīvi sametinājuši, notīrījuši no rūsas, nogruntējuši, UBS, vasks, pretakmeņu pārklājums, respektīvi visi tā platleņķīts. Piu! Tātad šādi ir uztaisīts Hyundai's, kurš 12. Gada bija jau jāmetina, laikam 4 vietās bija jāmetina, un šādi tagad ir uztaisīts. Parādīšu tev no apakšas. Kops, kad redz visā mašīnas garumā. Šādi visa apakša ir. Tātad, kas ir izdarīts? Ir notīrīts pilnīgi viss no rūsas, pēc tam nogruntēts ar brunoksu. Vietas, teiksim, kā šīs te arkas, ir tīrītas 3 reizes, lai tiktu līdz tīram metālam un dabūt ārā no porām rūsu. Tika metināts tur, šiten. Nu, te, piemēram, var redzēt, kad ir metināts, ja? Un pēc tam ir vēlreiz ar brunoksu gruntēts, pēc tam ir UBS pretakmeņu pārklājums uzklāts. Un lai tas pārklājums, viņš pēc kādiem gadiem 5 sāktu plaisāt. Lai viņš neplaisātu un nelaist cauri gaisu, ir pa virsu vēl vasks, kas aizsargā UBS-u. Nu, tāda. Tā tehnoloģija ar laiku, viņš paliek tāds ciets, viss, nu, izskatās apmēram tā kā otrajam golfam grubuļu grīdi, kur tur 30 gradus. Nu, tā kaut kā. Protams, ka te jau šīs tas liekšņa aizmugurs te bija sarūsējušas tāpēc, ka te dīvaina tāda konstrukcija. Riku te vairs nav aizlīmēja to caurumu, ja? Vai ko? Te, kur tas... Ā, šiten viņš rekur. Jā. Nezinu, vai varēs redzēt. Varēs. Redzi tāds caurums, čopika konstrukcijas stulba. Jā. Un pa turienī lido iekšā smiltis un ūdens. Ot tādā neveiklā situācijā, un tad viņš attak līdz šeienei un rūsina šo te galu. Nu, mēs tur kaut ko aizlīmēsim. Tāda tā ideja. Ieliksim citādas konstrukcijas čopiku. Ot, lai nelīst iekšā tur. Jo slieksni, protams, jāventilējās ir, tad par to šaubu nav. Bet tā, ka tur ar spiedienu līst iekšā ūdens, tā arī nevajadzētu būt. Nu, šitāds te... Pirmdienas video, ko teiksi? Hot? Labi, davai, pišķeli juhu un lai labi ripo. Atā.